Pēc 30 gadu pārtraukuma Madonas notpētniecības un mākslas muzejā skatāma viena no ievērojamākajiem latviešu glezniecības meistariem Ārija Skrides darbu izstāde. Pēdējo reizi viņa darbi te tika izstādīta vēl mākslinieka dzīves laikā. Izstāde iziet cauri visiem Ārijas Skrides daļradas posmiem. Mēs šoreiz pieturējāmies pie tāda chronoloģiskā izstādes plāna. Līdz ar to skatītāji var iepazīties ar tādiem agrīniem darbiem, kas ir vēl tapuši viņam studējot akadēmijā un arī jau nu, mūža nogalē radītajiem. Par izstādes bezgalīgā ainava vadmotīvu kļuvis reiz mākslinieka rakstītais vēstulē mūzejam. Mana radošā darba pamatā vienmēr ir bijusi ainava, daba tās bezgalīgajā daudzveidībā. Arī attēlojot cilvēkus, vai tie būtu lauku ļaudis vai zvejnieki, es viņus redzu vienotībā ar apkārtējo dabu. Tā kā neizsmeļams iedvesmas avots Skridem bija Vidzemes ainava, viņš daudz gleznoja Cēsīs, Līgatnē, Straupē, Dzērbenē, Drustos, bet īpaši iemīlēja pie Balgas apkārtni un savu dzimto Dzelzavas pusi. Viņa bija absolūtā redzē, viņš izkopis ļoti. Līdz smalkākajai niansēja šo glezniecību. Tas ir faktiski nu, viņa vienīgais, kas viņa dzīvē interesēja, un arī viņa meistarības līmenis ir ļoti augsts. Līdz ar darbiem, ko izstādei atvēlējusi Latvijas Mākslinieku savienība, eksponēti darbi no privātu kolekcijām un Madonas notpētniecības un mākslas muzeja krātuvēm. Mūsu muzejā ir 4 Ārijas Skrides darbi un 3 ir redzami arī izstādē. Tad ir darbi no privātu kolekcijām, no Gunta Balēviča kolekcijas, Andra Skrides kolekcijas un lielāko darbu apjomu veido tieši Ārijas Skrides mantinieku glezno kolekcija. Tie ir viņas sievas, Gundegas Vaskas. Mantojums un viņi visi tiek saglabāti. Un, protams, viņi ir priecīgi redzēt dienas gaismu. Un šādu iespēju, ja sniedz Madonas muzejs, tad tā, protams, ir jāizmanto. Un tas ir lieliski. Šī ir lieliski izstāžu zāle. Viena no labākām Latvijā. Arī pats meistars savulaik atzinīgi vērtējis Madonas izstāžu zāles un to dabisku apgaismojumu, kas svarīgs ir tieši dabā gleznotajiem darbiem. To atklāšanas pasākumā uzsvēra arī izstādes iniciators, viens no Skrides fonda dibinātājiem, kardiologs Andris Skrida, kurš no jau 5. Mācību gadu stipendiju veidā motivē savas un meistara dzimtās puses Dzelzavas pamatskolas skolēnus. Un jauns enerģijas pārpilns cilvēks, kurš nāca ar ideju atbalstīt lauku skolas un savas Dzelzavas skolas skolnieks. Eksaktajos priekšmetos un vizuālajā mākslā. Un divas reizes gadā skolnieks saņem balvas, naudas balvas. Eksaktajos priekšmetos noteicošais ir mācību darba vērtējums. Savukārt reizi gadā izsludinātajā vizuālās mākslas konkursā ar deksmi piedalās ik viens skolas skolēns. Dalībnieks skaits ir milzīgs, jo tāpēc, ka mēs visi gribam parādīt Andrim un arī mūsu fonda vārda nesējam Arijām Skridēm, ka mēs esam lieli mākslinieki, ka mēs turpinam viņu mākslas ceļu un attīsta. Lai arī stipendijas pamatmērķis ir motivēt skolēnus gūt panākumus un attīstīt savas radošās izpausmes, liela loma bieži vien ir tieši finansiālajiem atbalstam. Balvas iegūst reizēm tie, kuri tiem tās ir ļoti nepieciešams, jo tas ir tas brīdis, kad viņš ir saņēmies, viņš ir sevi parādījis, un viņam tā naudiņa ir ļoti, ļoti vajadzīga savai tālāk izglītībai. Nepašaubām ir gandarījums pasniegt lauku bērnam, naudas balvu kā pateicību par savu padarīto darbu, kas atspoguļojās viņa sekmēs. Un dažkārt, es domāju, tas arī bērnam ir liels gandarījums un prieks saņemt to. Un redzēt tā, to iespēju, ka tāda pastāv. Un arī tie varbūt, kas nesaņem tajā konkrētajā gadā, viņš pacentīsies nākamajā gadā un saņems kādā konkrētā nominācijā. Tas ir tāda lieta, uz kurieni bērns var tiekties. Fonds ar Dzelzavas pamatskolu sadarbojas jau 5. Mācību gadu. Līdz ar atbalstu jaunatnē tuvākajā laikā iecerētas arī citas vērienīgas aktivitātes. Viena no lielākajiem iecerēm ir Ārijas Skrides dzimtajās mājās Dzelzavas pagasta Boķos ar laiku izveidot dzimtas un arī Ārijas Skrides muzeju, kas būtu nozīmīgs centrs Madonas novada teiksim, attīstībā un arī turismā. Cilvēkus droši vien šodien vairāk interesē tās lietas, kas ir bijušas kādreiz, pirmās brīvvalsts laikā, kā cilvēki ir strādājuši, kā tehnoloģijas ir mainījušās, jo šodien tas dzīvesveids lauku ir noteikti mainījies. Tā daba jau daudz maz ir tāda pati, bet tas darbs, kas notiek šodien un notika kādreiz, ir krietni mainījies.
varētu izveidot tādu lauku sētu, kur šie senie darbi nelielā platībā tiktu darīti. Visas ieceres, ka šobrīd plānojas fonda turpmākajā darbībā, protams, atkarīgs no finansējuma, taču Skrides fonda dibinātāja ir apņēmības pilni nest ievērojamā mākslinieka vārdu un jau šobrīd aicina ikvienu apmeklēt izstādi, kas atklājot meistara īpašo redzējumu, Madonā skatāma līdz 16. aprīlim.